Labvakar. Šī ir jau neskurtā nakts pavadīta šeit jaunajā dzīvoklī. Ritvars, mans kaimiņš, dzīvokļa biedrs ar aplausiem. Sveicināti šajā vakarā. Mums ir... ir sveiciens. Mums ir, mums sveiciens Jāni Dībērs. Mums jāatveras sveiciens. Un mēs gribējām sveicienu daudz laimu dzimšanienā, ne? Tā. One, two. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bieber. Happy birthday to you. Daudz laimes dzimšanas dienā. Sveiciens no visvalza ielas 3A. Desmitā dzīvokļa. Blē. Uztad, tad to sakaru.